Esiet sveicināti Grindeks podkāsta veselības detektīvs nu jau kārtējā epizodē, kurā tātad turpinam runāt par un ap veselību saistītām tēmām. Iepriekšējās epizodēs daudz esam runājuši kopā ar dažādiem savas jomas ekspertiem, piemēram ar dr. Martu Celmiņu par un ap miega veselību vai arī kardioloģi rezidentu Viktoriju Verhovcevu par un ap savu asins spiedienu mērīšanu. Bet nu tad beidzot mums ir arī ciemos kāds viesis, viešņa, kura ir gatava padalīties pati ar savu pieredzi kādā konkrētā veselības tēmā. Tātad šodien pie manis ciemos ir Inga Stankeviča, Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijas maģistrantūras studente un arī mūzikas skolotāja. Čau, Inga! Čau! Nu redz, un pirms neilga laika Inga pati vērsās pie manis ar tēmu, kas šķiet aktuāla un ar ko viņa tiešām vēlētos padalīties ar visiem jums podkāstu skatītājiem un klausītājiem. Kā Inga pati man rakstīja, Ingai ir visu iespējamo piena produktu nepanesamība un atopiskais dermatīts. Paši internetā avotos apskatot informāciju, mēs varam lasīt, ka atopiskais dermatīts ir ādas iekaisuma saslimšana, kas ir ļoti bieži sastopama, daudz biežāk nekā mums liekas, nekā mēs to esam dzirdējuši. Ar šo te slimību slimo 3 līdz 7% pieaugušo un 15 līdz pat 25% bērnu. 3 no 10 pacientiem tātad vidēji cieš no šīs saslimšanas. Inga, nu tad pastāst lūdzu savu pirmo pieredzi tieši ar atopisko dermatītu un kā tu saprati par un ap savu piena produktu nepanesamību. Jā, nu tagad dzirdot to visu statistiku, man kļūst nedaudz vieglāk, es neesmu tāds izradzētājs šajā visā situācijā, bet jāsaka, ka nu, tā īpašība man nepatīk to saukt īsti par slimību, jo varbūt nu, it kā ir, bet nu, tomēr varbūt arī nē. Es saskāros nu, tā oficiāli tikai pusgadu, es dzīvoju ar šo te savu ļauno dvīni atopiju, nu tā humoram vienkārši par to, bet īstenībā, teiks, kaut kādas simptomi un viss priekšlaicīgi vēstīja par to, ka nu, kaut kas īsti nav kārtībā un tie bija vairāki gadi un piena nepanesamības visas tās problēmas tās man kopš skolas laikiem vienkārši diskomforta sajūta, es nevaru ēst, man paliek nepārāk labi no tā, ko es savā uzturā uzņēmu, bet ar laiku tas kļūt tikai sliktāk un tas izpaudās dažādos iekaisuma veidos zādas, kas ir ļoti, ļoti liels un svarīgs orgāns mums visiem, un tad tāpa skaidrs, ka nu, kaut kas vēl klātam visam arī ir, nu un tad pusgadu es oficiāli esmu atopiķes statusā. Vai tavā gadījumā atopiskajam dermatītam ir tieši saistība ar šo te piena produktu nepanesamību, vai arī tev, teiksim, šis ādas iekaisums var veidoties arī no citiem pārtikas produktiem vai no citiem kādiem ārējiem apstākļiem? Nu, kā jau tu forši minēji, ka atopijas sindroms, jā, tas ir, jeb, nu, tas dermatītas sindroms, tā viņu arī mēdz dēvēt, jā. Tad attiecīgi, jā, no sinonīmi, jā, tas pats viens ir, bet tas ir iekaisums, jā, bet no kā tas viss īsti rodas, tas ir vienkārši tā ir ļoti hiper, ultra, nezinu, kā vēl nosaukt, alerģiska reakcija pret apkārtējo vidi, un tas ir gan, nezinu, gan dzīves veids, kur mēs atrodamies, ar ko mēs alpojam, gan ko mēs uzvelkam, gan, es nezinu, kādus līdzekļus mēs izmantojam ikdienā, nezinu, mazgājot rokas elementāri, ja, vai, protams, jo īpaši uzturs. Līdz ar to tie piena produkti, tā ir tikai viena, es nezinu, kāda tūkstoša daļiņa no visa, kas to var ietekmēt. Nu, manā gadījumā tas ietekmē stiprāk, tāpēc, ka man vienkārši ir tā nepanesamība, bet es domāju, citiem cilvēkiem, kas ar to saskaras, tas nav tik ļoti baismīgi un biedējoši, kā varbūt man, lai gan nekas tur tik ļoti, ļoti šausmīgs traks nav, bet nu tomēr, jā. Bet par ēdienu karte vispār kopumā runājot, tā man pašai šobrīd vismaz vēl, un es domāju, kāda laiciņa būs tāda ļoti sāpīga un aktuāla tēma, jo mēs kā atopiķi, es ceru, ka vēl kāds tāds būs skatītājs un vispār tiem, kam ir kaut kādas alerģiskas reakcijas, ir jāņem vērā, ka mūsu uzturs ir ļoti specifisks un īpašs, un mēs īstenībā diezgan maz ko varam ēst un justies droši par to, ka tas neko neizraisīs. Un piena produkti tas ir viens faktors, kas ir kādam vairāk, kādam mazāk, bet šeit noteikti ir jāmin visi augļi, dārzeņi un vispār ēdienas sarkanajās krāsās, un tāds ir ļoti
ļoti, ļoti daudzveidīgs un plašs piedāvājums, jāsākot no tomātiem, beidzot, es nezinu, kaut kādām sarkanajām zivīm un visu pārējo, ko tu vari ēst, jā, bet tad ir jārēķinās ar sekām attiecīgi, un tas tā kā būtu vēl viens faktors. Otrs ir jūras veltes, kas ir alerģisks produkts pats par sevi, un jo īpaši mums, tad noteikti tie ir citrus augļi, visi iespējamie, tie ir banāni, cukurs un viss, kur saturās cukurs, respektīvi esmu spiesti pielāgoties arī savā ziņā varbūt diabētiķu dzīvē, ja, jo nu, es mēģinu meklēt kaut kādas alternatīvas un to visu aizvietot, kas nav tik vienkārši arī mūsdienu pasaulē, šeit, ka tik daudz un plaši izvēle, bet nē, nav tā, tie ir meli, tur vēl aizvien ļoti, ļoti jāmeklē un jāskatās tas viss, un protams, elementāri tādi produkti kā kafija, melnā tēja, arī tas viss provocē, tas varbūt nav pats svarīgākais faktors, bet, nu, kopsumā savācoties tas spēj izraisīt to, ko mēs īpaši vēlamies, ja, panākt, un noteikti tas ir arī viss ar alkohola lietošanu saistīt ar visādiem kaitīgiem ieradumiem, tā kā pēc būtības mēs esam atopiķi kā tādi, ja ar šo te sindromu, ja dermatītu veidu esam super eko, šmeko, ekoloģiski zaļi dzīvojoši cilvēki, un ļoti, ļoti piedomājam pie tā, ko mēs ēdam, un piena produkti tas ir tikai viens maziņš pielieniņš. Tu tagad nosauc daudz tādus produktus, kas ir tev sarkanā krāsā iezīmēt, tiešām ne, kuri tev ir zaļā krāsā iezīmēt, kurus tu vari ēst un būt pārliecināta, ka viss būs kārtība? Šeit ir arī tāds faktors, jāņem vērā, ka ne viss, kas ir zaļš, ir labs zaļš, jo, kā mēs zinām, produkti tiek veikalos apstrādāti, un visbiežāk tad tieši tas ir tas skaitīgais faktors, nevis produkts kā tāds. Līdz ar to apēdot sarkanu dārzā izaudzētu āboli, man varbūt nekas arī nebūs, bet nu, no veikala viss kaut kas var būt. Bet nu, tādi drošie produkti vispār, kurus var savā uzturā izmantot, tās ir dažādas putras, tie ir graudaugi, kā minēja zaļš, jā, visādi, es nezinu, salāti, lapas, gurķi, kaut kādas, nezinu, pupiņas, dažādu veidu formu, garšu pēc izvēles, to var atrast veikalos, kukurūzas, un es domāju, ka nu, tā tas arī pilnīgi varētu būt viss, nu kaut kādas baltās zīves tīrā gaļa arī, bet nu tad tiešām ir jāskatās, lai tas nebūtu kaut kāds kūpinājums vai sālījums vai nezinu tur marināde, šmarināde, vēl kaut kas, jā, nu tas galīgi nebūs tas īstais, jā, tā kā tiešām tāds tīrs, teiksim, vecmāmiņas ganots ēdiens un tāds, nu nosacīt runājot, kur tu esi droši, ka nu tur būs minimums no tā visas Mendeļejeva tabulas, jā, un nekas tāds skaitīgs. Jā, mūsdienās ir arī diezgan izaicinoši atrast tādu veidā produktus. Bet papildus, rekur, kā jau tu minēji, ēdienu produktiem, dažādiem, nu, dažādām modifikācijām, ko tu esi veikusi ēdienu pasaulē, vai ir kādas vēl citas lietas, ko tu esi mainījusi savā ikdienas dzīvē, kopš tev tātad noteicis šo te atopisko dermatītu, nu, teiksim, kādi ikdienas ieradumi vai kāds citādāk? Jā, nu viens ir uzturs, noteikti, tas bija vissāpīgākais un problemātiskākais, jo, nu, protams, mēs ēdam vismaz trīs reizes dienā, un trīs reizes dienā tev ir galvas sāpes par to, ko es varu apēst, vismaz, jā, un tas nav tā, ka tev ir brīvdiena no šīs problēmas, tu konstanti domā par to, bet galvenā modifikācija, jebkurā situācijā, es domāju, lai arī ar ko mēs saskaramies, tas ir galvā, tas ir šeit, un tas vēl aizvien man pašai ir procesā, vienkārši pieņemt šo situāciju, teiksim, akceptēt un nevis bēgt vai kaut kā izvairīties vai čīkstēt par to vai vēl kaut kā, bet, teiksim, pielāgoties un mēģināt meklēt alternatīvas kaut kādus citus ceļus aizstājējus, citus risinājumus. Tā kā tīri tas psiholoģiskais faktors, tas bija ļoti liels izaicinājums, jo visu apzināto mūžu līdz šim brīdim tu varēji ēst un darīt, ko tu gribi, kā tu gribi, kur tu gribi, kā tu gribi, jā, un tas tevi nekā kādīgi neietekmēja, nu, idejiski vismaz, nu, tā oficiāli uz papīriem, jā, bet, nu, tagad pēkšņi, lūk, ir tā diena pirms un pēc un viss, un tu saproti, ka tev viss ir jāmaina, un tas ir ļoti, ļoti smagi, tas ir ļoti grūti, tā kā tas ir viens tas modifikātors, nu, teiksim, tieši tas, kas ir saistīts ar visas šīs situācijas pieņemšanu, un tad dažādi,
teiksim, arī attieksmes aspekti pret savu ādu, respektīvi, kā es to kopju, kādus līdzekļus es izmantoju. Tas arī bija sarežģīts process, jo nācās atteikties no daudziem kosmētiskiem līdzekļiem, un tāda parādība kā dekoratīvā kosmētika, tas man ir izteikti uz jūs ļoti stipri, un pēc būtības katru dienu es esmu tāda, kāda es esmu, nu maksimums varbūt kaut kāda tur tuša, un tāpat es ir hipoalerģiskiem cilvēkiem domāts produkts, un ļoti īpašām speciālām reizēm, nu tā kā savā ziņā varbūt tas ir plus, varbūt ir mīns, kā uz to skatīties, jā, bet tāda lietiņa arī noteikti, un vēl tāds tīri ikdienišķi, ieradums, jeb rituāls var teikt, ka man ir ēdienu dienas grāmata, kur man tiešām katru dienu ir jāpieraksta, ko es esmu apēdusi, teiksim, tās ēdienu reizes cik daudz, vai tās ir 3, 4, vai es nezinu, vienu reizi gadās visādi, un attiecīgi, ko es esmu uzturā lietojusi, arī kādi kosmētiskie līdzekļi tika izmantoti, tā kā, teiksim, ja man izraisās pēkšņi kaut kāda atkal šī te nepatīkamā lieta par šo visu, nezinu, iekaisumu, kasīšanos vai vēl kaut ko citu, tad es spēju izsekot un mēģināt vismaz noteikt, kas bija vaininieks tam visam. Tā kā tādi maziņi visādi, teiksim, jauni ieradumi, pie kuriem arī jāpierod vēl. Mm-hmm. Ļoti interesanti. Nu, tev tiešām sanāca to visu dzīvi, nu, tā pagriezt jā. Un kārtīgi visu no mani. Kas tavuprāt ir tāds, varbūt, neparastākais, ko tev vajadzēja pēdējā pusgada laikā nomainīt, ko tu varbūt pat neiedomājies, ka tev tas varētu izraisīt kādu alerģisku reakciju, bet tas iespējams tomēr izraisa. Ļoti sāpīga tēma tieši uzturā, tieši saldumi. Mums jau visiem patīk tie kārumi, garšo, un dažkārt tiešām vajag arī smadzenēm elementāri pamosties vai sakoncentrēties to šokolādu, nu tu gribi, tev vajag un viss, bet nu, dažkārt es, protams, atļaujos, bet tad ar tādu domu, ka es sev atļauju, tiešām es sev atļauju, un viss būs labi, nevis saka, Dievs, es sapēju, kas tagad būs, jā, jo, ja mēs tādu sāksim domāt, tad, nu, viss kaut kas var būt, jā, bet, nu, tad galvenais tieši šeit atkal to uzstādījumu nomainīt, bet tas jocīgākais tiešām ir solis pretī jaunu produktu iepazīšanai, kas ir gan vegāniem domāti produkti, gan diabētiķiem, ja, piemēram, tie cepumi ar visādiem saldumu aizstājējiem, ar saldinātājiem, mm-hmm. un es, ko es nekad nezināju, ka, piemēram, mums pašiem salga ražo tādus diabētiķiem domātus cepumus. Viņi ir diezgan varbūt grūtāk dabūjami, bet tomēr tā nav neiespējamā misija, ļoti gribas to cepumu, ja. Tad attiecīgi arī tas, kas man ir ļoti, ļoti sarežģīti, un es aizvien nespēju attiekties no kafijas, kas varbūt nav pats nopietnākais tāds izraisējs, bet tomēr arī spēja kaut ko nodarīt nepārāk foršu, tad zaļās tējas, it kā jau viņu ļoti plaši klāsts, bet no atkal agros pirmdienas rītos tā zaļā tēja, nu īsti varbūt nav tas, ko mēs vēlamies. Jā, un enerģiju atjaunojošu resursu arī īsti varbūt nav tā. Vēl kā skolotāja. Jā. Tad attiecīgi, jā, tas viss ietekmē manu gara stāvokli, un tad, kad tas skolotājs, tu jau nevari savu to visu kaut kādu dusmu vai neapmierinātību izpaust virsū bērniem noteikti. Nē, tad tas arī ir viens no tādiem, kā es ar to iekšējo savu enerģiju, kuras viņu izlieku, kuras viņu atstāju. Nu, un pēdējais varbūt tāds produkts, ko es sev atklāju, tie bija saldie kartupeļi, jo parastos arī īsti nevar tā kā uzturā lietot, mm-hmm. jā, tas tur kaut kas iekšā tāds ir specifisks, bet saldos var, un tad, jā, es pierināju gan sevi, gan arī savus ģimenes locekļus tagad ēst drusciņi īpašākus kartupeļu veidus. Jā, ne. Saldais kartupils ir garšīgs, jā, ja viņu kārtīgi labi pagatavot, tad... Jā, nu es tagad varu visu ko no tiem kartupeļiem pagatavot, jā. Jā, nu tev pilnīgi jā, ka tu aizie gan drīz vai tādā virzienā, kā jau pilnīgi uzturu speciālists, jau apzinoties. Tālu jau nav no tā laikam, jā. Jā. Nu jā, kopumā jā, tiešām ļoti interesanti, un tu arī uzzini kaut kādas savu veidu, tā kā jaunas zināšanas arī. Protams, par visu kaut ko, līdz ar to, nu tas tāds, tā kā mūžu dzīvo, mūžu mācies, jā. Pārunāt visu. Atgriežoties vairāk tad konkrēti pie atopiskā dermatīta, kādus simptomus,
Nu, tu, teiksim, sākumā novēroji, vai tas bija varbūt tiešām tikai kaut kādas uz ādas kādas parādības, vai varbūt arī vēl papildus kaut kas cits, un nu, tu kā pieredzējis cilvēks šajā ten jomā, kādus simptomus novērojot, ieteikt vērsties pie ārsta un padomāt, ka iespējams kaut kas nav kārtībā? Pirmām kārtām es iesaku vienmēr visiem neatkarīgi no tā, vai ir tādas problēmas, vai ne, novērot, kā mēs jūtamies pēc ēšanas tiešām, jā, vai viss ir kārtībā, vai ir kaut kāds diskomforts, vai nē, jo viss nāk caur gremošanas sistēmu, caur uzturu, nu, arī āda reaģē uz to visu, un ja ir kaut kāds produkts, kas mums tiešām izraisa nepatiku kaut kādu, es nezinu, asākas sāpes vai kaut kas tamlīdzīgs, tad tas varētu būt tāds kā pirmais signāls aizdomāties par to, vai man to vajadzētu ēst, varbūt citādākā veidā, formā vai kā citādāk, tad, protams, arī, teiksim, šie visi ārējie apstākļi kā vējš, sniegs, lietus un viss pārējais, jā, ja arī uz to ir tāda asāka reakcija, teiksim, es, piemēram, ziemu, es vienkārši ciest nevaru, jo tas sals un sniegs man visu laiku, es bez cimdiem nevaru uzturēties vispār, jo man uzreiz sākas tie apsārtumi un tas izraisa arī pēc tam kaut kādu niezi un visu pārējo, un tad attiecīgi es cimdos un kaut kādos dūrēņos staigājumu un tāds ir līdz pat mājiem un visi tā ļoti ļocīgi skatās, bet nu, ko var darīt? Tāda lietiņa, un tad attiecīgi, protams, ja parādās ilglaicīgi, nevis tā, ka vienkārši uzmanās un pāriet, bet periodiski un, teiksim, ilgāku laiku ietvaros kaut kādi iekaisumi, kasīšanās, nezinu, izsitumi, vienkārši pēkšņi kaut kāds dīvains krāsas pleķis, ja, it īpaši locītavu vietās, ja, tas, kas mums lokās visur, ja, kaut kāda alkoņa, nezinu, zem ceļiem, tās ir tādas izteiktās vietas, tad attiecīgi to novērojot vajadzētu, nu, vismaz padomāt vai nevajadzētu doties pie dermatologijām. Kādas emocijas tu varbūt esi šī pēdējā pusgada laikā pieredzējusi apkārtējos cilvēkos, kad viņi, teiksim, uzzina vai pamana, ka tev ir atopiskais dermatīts, vai kādam, es nezinu, varbūt ir mainījusies attieksme pret tevi, vai tieši otrādāk, nu tā kā, ka mainījusies attieksme pozitīvā vai, teiksim, negatīvā, uz negatīvo pusi, jā. Nu, lielākoties jau arī nav tā, ka es eju un lūk, visiem tagad stāstu, jā, ziniet, man tur ir tā un viss, un nē, es lielākoties šī ir laikam ir pat tāda, teiksim, svinīgā uzstāšanās ar šo te visu iznākšanu, jā, no skapju ar šo visu parādību, bet lielākoties, nu, cilvēki īsti nesaproti, viņiem pasaka, ka man ir atopina un kas tas tāds ir, un tad nāks skaidrot, un tad viņiem tāds, kā tu vispār dzīvo, ko tu vispār ēd, kā tu vispār var eksistēt ar to, jā. Tad, nu, savā ziņā tas varbūt ir tāds kā, nu, gan pārsteigums, gan arī pozitīva atziņa par to, ka, nu, man ir kaut kādas sistēmas, man ir kaut kāds mugurkauls par to, ka, lūk, es varu skatīties uz to, ko es nedrīkstu ēst, un es varu viņu neēst, jā, nu, tā kā tādā ziņā arī, protams. Nu, un vēl pēdējā laikā es esmu novērojusi dažos, ne vienmēr, bet dažās situācijās cilvēki uzpēl kaut kāds mātes sindroms, ka viņi vēlas mani pabarot, kas ir droši vien normāli, jā, ja viņi dzird, ka tu neko īsti nevar ēst, jā, un tad viņi cenšas tev piedāvāt kaut ko citu, nu lūdzu, un, jā, un, jā, un tas ir, nu, no vienas puses ļoti, ļoti novērtēju, bet no otras puses, es, nu, man visu laiku ir jāiemācās teikt nē, un tā, lai neaizvainotu vēl kādu citu, jā, jo tas viss ir ļoti komplicēti un sarežģīti, bet jā, tāds mātes sindroms, pabarošanas sindroms, tāds arī parādās ik pa laiku. Bet tā, ka tas ir kaut kas negatīvs pēkšņi no kāda cita cilvēka, nu es šobrīd izstāstu neviens, man te ne ar ko nemet un neskrīt prom no manis, tas jau ir labi droši. Nē, nē, šeit mums ir ļoti atvērta tā, jā, mēs mīlam bet visus, es domāju, jā, jau apkārt ir tie īstie cilvēki, kas tev pieņem ar visām savām dīvainībām, tad jau viss ir kārtībā. Jā, nu. Cik nu dīvainība, es nezinu, gribētu tos teikt vienkārši neliela apstākļu sakritība, jā, ka arī. Tā ir sanācis, bet man tiešām liela cieņa pret tevi, nu, ka tu esi to tā pieņēmusi to savā ikdienā un to arī māki pateikt, ne, jo pati savu pieredzi zinot ar to pateikšanu, ne, nu tas...
tas nevienmēr visiem ir viegli. Tas ir šausmīgi sarežģīti. Man šis gads, vispār tas pirmais pusgads, tas man nozīmē nelielu tādus izaicinājumus ikdienām, par kuriem varbūt, nu, teiksim, normāls pēdiņās, jā, cik normāls, bet parasts neatopisks cilvēks neaizdomājas, ja tā ir ieiešana veikalā un paiešana garām teju visam, ko tu redzi, jā, un tu dodies tieši pie tām viena plauktiņa vienīgā, kur tu vari kaut ko apēst. Es nezinu, tie ir Ziemassvētki bez piparkūkām un mandarīniem, jo tu nevar to ēst, jā, tā ir dzimšanas diena tikai svecītājiem bez kūkas, jo tu viņu nevari ēst, jā, nu visādi ir tā kā. Jā, ir tā kā saldo kartupelīti ar iepirkšanās internetā? Arī tas jāstrādā, protams, jā. Tad tu vismaz redzi bildīti, bet tev nav tā sajūta, ka tu gribi pagaršot. Lai gan pēdējā brīdī, nevis brīdī, bet laikā es atklāju, ja es nevaru kaut ko ēst, es varu pasmaržot, jā, un nu, kāpēc gan nē, ja man kāds blakus kaut ko, nu, protams, ja tas neizraisa dīvainas emocijas un sajūtas, ko tu man te uzbāzies, jā, bet, nu, parastie māmēt kaut kādu kūku vai kaut kas līdzīgs, es tā paskatos, varu pasmaržot, lūdzu. Nu, jā, jocīgi jau tas izklausās, bet, nu, vismaz kaut kāda smarža nonāk galvā un varbūt ir tā virtuālā sajūta, ka tu esi to apēdis, es nezinu. Jā, man šis saistās arī ar varbūt kaut kādiem amerikāņu seriāliem, kur arī grūtniecis, teiksim, nevar kaut ko ēst, un tad viņas arī pasmaržo. bet, iespējams, tas ir kaut kāds veids, kā mēs varam piemānīt savu jā, apziņu, jā. Apziņu smadzenī un paņemt un... pasmažot un tad mēs sajust baudu, kur mēs izbaudītu ēdot, jā. Vispārīgi, nu tagad mēs jau virzamies uz tādām epizodes beigām, ko šī diagnoze nozīmē tev? Tātad atopija, atopiskais dermatīts. Vai tas ir kā šķērslis tavām ikdienas aktivitātēm vai drīzāk kā tāds, nezinu, izaicinājums, kuru tu esi ļoti motivēti pārvarēt un šķēršļi, kurus tu sagaidi un tad saki viņiem nē. Es domāju, ka tas ir viss kopā, pilnīgi viss, ko mēs varam iedomāties. Gan šķērslis, gan izaicinājums, gan kaut kāds mērķis savā ziņā, uz kuru tiekties pārvarēt tieši, bet... Man drīzāk, jā, tie ir izaicinājumi katru dienu, tā ir sevis iepazīšana, tā ir sevis pieņemšana, šīs visas situācijas pieņemšana un jaunu ceļu meklēšana, teiksim arī pasaules izzināšana, jā, saprast, kas ir tas kaitīgais faktors man, jā, pret ko es esmu absolūti adekvāta, bet pret ko es reaģēju un mana āda saka nē, ja? Tātad pēc būtības tā ir arī pasaules iepazīšana, visas vides, ēdiena, uztura, dzīves stila regulēšana arī, ja? Jo visi stresi, visi nervi, tas neko labu nevienam nenodara un šajā situācijā tas ir, laikam, arī viens no tādiem primārajiem faktoriem, bet, nu, jā, izaicinājums tas ir, laikam, vārds numur viens šajā situācijā. Jā, bet izaicinājumi jau varbūt arī, nu, gan tā kā sliktā nozīmē, gan arī labā, līdz ar to tas tā visu jā, kopums. Tas ir atkarīgs no garastāvokļa. Ir dienas, kad tu pamodies un tu esi gatavs un viss ir kārtībā un es varu nēst un to un šito un man viss ir labi, bet ir dienas, kad tu pamodies un saproti, ka tu tik ļoti gribi kaut kādu kūciņu, jā. Nu, un tad sākas tas viss atkal šeit restarts, jā. Jā, tā kā dažādi balans, protams, jā. Mm-hmm. Nu, un tad pašā epizodes noslēgumā, ko tu novēli, nu, mēs jau epizodes sākumā noskaidrojam, cik daudziem cilvēkiem, jā, tātad līdz pat 25% bērnu var būt šis atopiskais dermatīts. Nu, ko tu novēlētu bērniem, viņu vecākiem, visiem mūsu skatītājiem, klausītājiem, kuram varbūt kādam pašam ir šis ten atopiskais dermatīts vai varbūt kādam pazīstamajam ir tas? Es laikam ar vairāk kaut kādām tādām motivācijām, jā, jo šeit tiešām ļoti svarīgi ir motivācija un kā mēs sevi nostādam šajā situācijā, bet noteikti izturību, noteikti arī šīs situācijas akceptēšanu, pieņemšanu un izdzīvošanu cauri, jo, protams, tas prasa laiku un arī man tie pirmie mēneši nēšanas, tas bija drausmīgi, man šeit, ka es izbesīju visu sev apkārt, jā, ar to bubināšanu, ko tu man te ēd blakus to, ko es nevaru ēst, jā, bet noteikti akceptēt, pieņemt, mīlēt sevi tādu, kāds tu esi, jo tas nemainīsies, tu sevi esi tāds, kāds tu esi viens pats, mīļš, vislabākais pasaulē, un
tad attiecīgi pieņemot šo atopiju nevis kā savu ienaidnieku, bet varbūt vairāk draugu, tad mainās arī tas dzīves skats un tu redzi plusus. No šiem plusiem tu vari arī kaut ko izsecināt ļoti, ļoti skaistu un foršu un varbūt pat pasmieties un paironizēt jā, par visu šo situāciju. Tas ir arī novēl humoru skatīties uz šo visu caur humoru, jā, ka jā, tu būsi tagad eko zaļi domājošs cilvēks, pat varbūt īsti to negribot, bet visi piespied kārtā, jā, ka tā tas būs, bet ir savi plusi, tu vienmēr varbūt būsi tagad slaids, jā, arī kāpēc gan ne, un visādi mēģināt atrast jā, to pozitīvo aspektu, nu, un noteikti arī nepadoties, jā, jo tas, protams, tas ar tevi visticamāk jau arī būs vienmēr, jā, bet nu, atkal cenšoties ierāmēt savu dzīvi kaut kā pozitīvi domājot, gūtās maksimālās pozitīvās emocijas, cik viņas ir, tad attiecīgi mazinās tā problēma, domāšana par šo problēmu un varbūt viņa arī aiziet pavisam kaut kādos, pat ne otrijos, bet trešajos un vēl tālijos citos plānos. Nu, ļoti pozitīvi, ļoti motivējoši, paldies. Atgādināšu visiem, ka tikko sarunājāmies ar Ingu Stankeviču, Jāzepu Vitolu Latvijas mūzikas akadēmijas maģistrantūras studenti un mūzikas skolotāji. Paldies tev liels, Ingu, par drosmi, paldies tev liels par atklātību un izstāstīšanu, jo, nu, tiešām tā ir tāda slimība diagnoze, ar kuru sastopās ļoti daudz cilvēki, bet ne visi par to uzdrošinās runāt. Paldies, man pašai bija prieks dalīties pieredzē. Manuprāt, nu tas galvenais. Man bija ļoti liels prieks klausīties. Es ceru, ka jums arī visiem, dargie klausītāji un arī skatītāji, bija prieks klausīties. Atgādināšu to, ka jūs mums varat sūtīt savus jautājumus, ieteikumus uz e-pastu podcasts@grindex.lv, kur es esmu otrā galā un varu atbildēt uz visiem jūs jautājumiem, iebildumiem, ieteikumiem. Noteikti pieskojiet Grindexam sociālajos tīklos, Facebook, Instagram un arī TikTok, kā arī nospiediet abonēt jebšu subscribe pogu mūsu kanālam šeit pat YouTube kontā, lai tad pirmie uzzinātu, kad iznāk jaunākā epizode nākamā jaunākā epizode un redzētu visādus jaunumus un aktualitātes par un ap Grindex podcastu ar nosākumu Veselības detektīvs. Šodien ar jums kopā bija es, mans vārds ir Elīna Krēmera, paldies Inga, paldies skatītāji, klausītāji un tiekamies jau nākam nedēļ, nākamajā epizodē par un ap citu kādu veselības tēmu. Paldies par skatīšanos, atā!